Да, сьогодні, кукуц октобрс. Ну, так дивись сильц. Окей, біатлайт. Топа. Та макса 4,55 кілограма люди так. Бігабейрас, він сеш. Дійсай, дага. Ну, ну, дек. Тут ми скатисьмės, по ньсу я, там стунедзі. Окей. Покам. Šķīvs redzams, ā, tur ir redzams. Jā, tur tā. Tur tik plēvi visu, pēc tam, kad beigas vienkārši visu plēvē, visu, nu, tā. Negribē neko tur. Tā, kas mums ir gal, tā. Nāzes paņemam. Bišķi redzēt nustalcīt. Pīrāk, jā. Okei. Tā, mēs tieši ķirāsim te. Man cimni nekādi nav. Nogriežam galvu. Ok, nogriežam galvu. Egā. Viņš tam ar galvu nogriežam. Tā. Es neesmu izpārts tīrīs, bļi nezinu tik ļoti ilgi. Tā, man īsti tīkšā te ir. Šitī ikri, tī ir. Ikri. Tī ikri. Nu, savādāk ikrišu jūs nedabūsiet. Tikai veselā siļķē vai ikra. Un te pūzlis vēl. Visāds tāds. Tā, izkūšu un zinu. Labi, viens ir otrā, arī tas bikri pēc ikriem. Arī ikri, pilns ikri. Ļoti smuki ikri. Tā viena ikri. Tiškas te. Ok, ikri. Tā, pūstlīts. Ok. Arī mums kojam. Es mums nepiedīšu. Izkoju. Bija ikri. Es viņus tur ne... Turputās. Tā. Kā bija tālāk? Jā. Te bija. Šitā jāpigriežu. Pur, neizņemās. Tā. Tagad. Blin. Neņem, kad krēpojas. Nē, nenatišķījās ar šito. Vispār liels siļķi. Ja paņem lielākās, kas bija, pārēd bija baigi bezņēt. Es neņemās viņas tīrīt. Nupika maizi. Es neesmu siļķis, es neēdzis. Vistībā, pēc nupika. Nu, davai, tīries ādu. Nu. Tā, šito mēs reģinām figāru. Viss spuriņas nārā. Masalīt siļķi, man kas tā bija, jā. Smaržo labi. Labi smarž, nekādu vajag. Ok, super. Tā. Tā. Pasaks te iekšā. Viss izņemās. Nevajag, ka ir. Neizņemās viss.
Labi, pēc tam pastīsimies. Tā. Esam tīrīsiņi. Tā, tos ir gabaliņš, tu viens. Gan viss kilograms siļķis tagad ēdīšu. Tumēties. Tā, neko, ko negribas nav. Nu, davai. Tā, ok. Tagad mēs asociņus visus izņemam. Ok. Ok, tas ir bez asakām. Tas nav figā. Tā, te asaks ir. Negribas nekādu asaku. Tā ir asociņa. Super, tā. Tā. Te ir. Asociņas jāizņem ārā. Tā. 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 Nē, netīrījās tā kā. Rādu video, ka paļa tīrās. Tā, izstās, ka varētu būt labi. Nu, protams, to galvu vienu asti, vienu plešu. Ok, nu tā, grešo. Grešo. Labi, kas nopiks siļķi. Sen nebija siļķēdis. Labi, dzīvāk jāgriešu uzreiz. Es intuitīvi tais, es tā. Nē, nāk visām nesakām. Nu, nē, te labāk ir. Tāpat jāpājos ar tā. Tā iztāls, ka viss. Labi. Tas viss. Tā. Tā plauk spura. Viens spura.
kāds patīk ar rokām pa zivīm ķēskāties. Pa vīdu kaut kur nenāk. Tas pats, tas maziņās te. Es neesmu profesionāls tas zivu tīrītājs. Es zivu šito maķos sliķi neesmu tīrījis tagad kaut kādu 10 gadus. Nu, 10 gadā. 10 gadus. Parasti filēju nopērka jau vajag kaut kādu tamlīdzīgu. Iztīrīt, es neesmu tādā veidā, nu, redzēt, tā. Es līdzu pirkstu tikaišu. Man slīdu pirkstu, es nevaru taukāņu tā zīvi, es nevaru, man slīdu pirkstu, es nevaru asaks aizķert. Laiku te. Ok. Nezinu, vai filmējies vai nefilmējies. 5 minūtes. Bet šķiet, cik man tas ilgi gāja. Tā. Nu, pa eiro 76 kilogramā var pirkt siļķi. Bet pat piečuku. Un piečuks dārgi. Šis maksā piečuku maksā 5 eiro. Es vienkārši gribu ielīm, vienkārši maizītes uztaisīt. Jā, šitos tagad visu apēdīšu. Visu šito apēdīšu. Un to es nemazgāšu, tā paliek tā ir. Es domāju, ka tur nekas indīgs tur nav. Jo viskas bija zivī, tas tur ir, jā. Un tas būtu viss. Tad es vienkārši... Tā, mēs maņemam. Tā. Tā, parādīšu tā. Nav īpaši tīri, bet, nu, es domāju, ka būs foršs, būs vien jāpagaršo, kā tas viss garšīgi izstās, un kā tas viss te, tas tā viss izstās, es domāju, ka labi izstās, un, ka ir, ko es noteikti, maju tās, labi, lētāko maizi, balta maizi, šitādu kukulu, un, Sīlus gruķu manies. Tas maksā, cik tas maksā. Nu, čeks ir. Ne, tas nav. Tas kaut kāds tiks. Čeks, man iemaisījies. No tā, tas būtu viss. Es domāju, ka 15 minūtes es iekļāvos.